Labdien! Šodienas stundas temats saistās ar uzturu. Tātad, kāda ir veselīga uztura pamatprincipi un kā aprēķināt enerģijas bilanci. Pirmajā daļā būs neliels mans stāstījums, otrajā daļā jūs veiksiet praktisko darbu un es parādīšu, kā tas ir jādara. Ja gadījumā pēc video noskatīšanās vēl ir jautājumi, tos tad vajag uzdot man video konsultācijā. Mācību grāmatā informācija par veselīgu uzturu ir 72. 77. Lapas pusē. Šīs stundas sasniedzamie rezultāti – raksturot uzturvielu nozīmi organismā, nosaukt veselīgu uzturu pamatprincipus, formulēt pētāmo problēmu un pieņēmumu par savu organismu enerģijas bilanci, noteikt savu organismu enerģijas patēriņu un nepieciešamību, un secināt par savu organismu enerģijas bilanci. Izklausās sarežģīti, bet no patiesībā viss būs padarāms. Nu un tātad, kā cilvēki uzņem vielas, par to tika runāts iepriekšējā nedēļā, šonedēļ, tātad vēlreiz par to, kā šīs vielas tiek izmantotas. Vielas tiek izmantotas divos galvenajos nolūkos. Pirmkārt, no uzņemtajām vielām šūnās elpošanas procesā tiek ražota enerģija. Uzturvielas tiek sadalītas ar skābekļa palīdzību un rodas enerģija gan kā siltums, gan arī kā fiziska enerģija, ko mēs izmantojam kustībām, domāšanai, elpošanai un visam pārējam. Otrais nolūks – uzņemtās vielas tiek izmantotas, lai ražota mums nepieciešamās vielas. Tad no apēstajām olbaltumvielām tiek ražotas mums vajadzīgās olbaltumvielas un tā tālāk. Ja mēs uzņemam vairāk enerģijas nekā mums vajag, tad tiek veidot rezerves vielu uzkrājumi. Kādas ir uzturvielas? Olbaltumvielas ir nepieciešamas jebkura organisma augšanai, attīstībai. Olbaltumvielas ir hormoni, enzīmi. Olbaltumvielas ir tas, no kā mēs esam veidoti, muskuļi, piemēram, un tā tālāk un tā joprojām. Tad olbaltumvielas principā organismā dara visu, tāpēc bez tām dzīvot nav iespējams. Ogļhidrāti ir vajadzīgi, lai iegūtu enerģiju, tie ir cukuri, un tiešā veidā tiek ražota enerģija, kā arī uzkrāta ar enerģijas rezervi nepieciešamības gadījumiem. Tauki nodrošina aizsargu funkciju, termoregulāciju, siltumizolāciju, un dažkārt liekas, ka tauki ir kaut kas tāds, kur uzturu vispār nevajadzētu uzņemt, bet, nu, jāuzņem ir gan, un arī tiem cilvēkiem, kas nav slaidi, vienalga taukus ir jāuzņem, jo tauki ir svarīgi arī vielmaiņas procesos un taukos šķīst vitamīni un dažādas citas aktīvās vielas. Šķirvielas ir tās, kuras atrodas pamatā augu izcelsmes produktos, un cilvēka ķermenis tās nesagramo, bet šķirvielas rada produkta masu, un tās palīdz pārvietoties barībai pa zarnu traktu un stimulē gramošanas procesus, visu to masu virzo uz priekšu, palīdz arī izvadīt ārā, un ja uzturā nebūs šķirvielu, tad būs aizcietējumi. Vitamīni, ļoti daudz un dažādi vitamīnas parasti apzīmē ar dažādiem burtiem, un vitamīni ir svarīgi visos dzīvības procesos, gan arī, piemēram, lai ražotu enzīmus un nodrošinātu mūsu imunitāti un dažādas citas vielas. Ja mēs ēdam daudzveidīgu uzturu, mēs parasti uzņemam lielāko daļu vitamīnu vajadzīgajā daudzumā. Ja ir aizdomas, ka kāda vitamīna nepietiek vai par daudz, tad ir vēlams tomēr ārstu uzraudzībā uztaisīt analīzes, un tad izlem par to, kā šo vitamīnu uzņemt papildus vai uzņemt mazāk. Makroelementi un mikroelementi ir dažādi metāli un nemetāli, kalcijs, fosfors un tā tālāk, kas atrodas produktos, un arī tie katrs mūsu ķermenī ļoti vajadzīgi un ļoti svarīgi. Ja mēs ēdam pilnvērtīgu uzturu, tad parasti visus šos te makroelementus un mikroelementus mēs uzņemam. Ja kaut kas pietrūkst, tad to vajadzētu konstatēt sadarbībā ar ārstu, un ar ārstu arī konstatēt, kā uzņemt šos vajadzīgos elementus papildus. Veselīga uztura pamatprincipi ir daudz dažādas versijas, bet nu tas, kas ir kopīgs visām versijām. Tad jāuzņem pietiekams uztura daudzums, ne par daudz, ne par maz.
Ja uzņems par daudz, tad liekais nogulsnēsies taukos, ja uzņems par maz, tad nepietiks enerģijas, nepietiks vielu, no kā būvēt mūsu ķermeni. Uzturam jābūt sabalansētam, tas nozīmē, ka jāuzņem vajadzīgo daudzumu no katras uzturvielu grupas. Ir cilvēki, kur ēd ļoti vienveidīgi, un tad viņu uzturs būs vienveidīgs un nesabalansēts, un viņš kaut kādu vielu uzņems par daudz, kaut kādu vielu uzņems par maz. Īsākā laika periodā ķermenis ar to tiks galā, bet garākā periodā sāksies veselības problēmas. Un tātad apmēram 55-60% jābūt ugļhidrātiem, bet ne konfektēm un šokolādei, bet ugļhidrāti ir arī dārzeņi, graudaugi, tad šādā veidā. 10-15% olbaltumvielu no gaļas, zivīm, olām, pakšaugiem un 25-30% tauku. Par taukiem arī jāņem vērā, ka ir augu izcelsmes tauki un dzīvnieku izcelsmes tauki. Vairāk jāceņšās uzņemt augu izcelsmes taukus, nevis dzīvnieku. Uzturam jābūt ļoti daudzveidīgam. Uzturas speciālisti saka, šķīvī jābūt pēc iespējas liela daudzāk vairāk krāsām. Tad jo šķīvis krāsaināks, jo uzturas ir daudzveidīgāks. Uzturam jābūt daudzveidīgam gan vienā dienā, gan arī vairākās dienās pēc kārtas, lai nav tā, ka katru dienu ēd pilnīgi vienu un to pašu, bet tad katru dienu jābūt kaut kādai citai ēdienkartē. Ja ievēro pareizs ēšanas režīms, tam būtu jābūt 3 līdz 5 ēdienreizēm, parasti 3 lielākas ēdienreizes un 2 nelielas uzkodas. Ja cilvēks nejutīsies izbadējies, tad viņš arī nepārēdīsies šajās ēdienreizēs. Jālieto pietiekam šigama daudzums, speciālistu ieteikumi ir dažādi, bet pamatā visi paliek pie tā, ka jābūt 1,5-2,5 litri šķidums. Un jāievēro produktu gatavošanas higiēna, tātad, lai mums produkti ir nomazgāti, lai būtu neiespējami saskarties jālai gaļai ar tādu ēdienu, ko mēs nevārīsim, necepsim, tad viss, ko mēs runājām 8. Klasē par parazītiskiem tārpiem, šeit jāatcerās. Cik jāuzņem enerģijas? Enerģija mēra vai nu kilodžālos vai nu kilokalorijos. Mums ir pierastāka mērvienība kilokalorijas. To jūs aprēķināsiet, cik katram no jums kilokalorijas jāuzņem. Cik jāuzņem uzturvielas? Apmēram 1 gramu tauku uz 1 kilogramu svara, apmēram 1 līdz 3 gramus olbaltumvielu uz 1 kilogramu svara, kā zināt 1 vai 3, jo aktīvāka ir fiziskā darbība, jo vairāk olbaltumvielu. Tad, ja vienkārši sež visu dienu pie datora, tad pietiek ar 1 gramu olbaltumvielu, jo tie ir ļoti intensīvi fiziskie treniņi uz trenažieriem, tad varbūt 2, nu, maksimums 3 gramu olbaltumvielu uz 1 ķermeņa svara kilogramu. Un pārējiem būtu jābūt ugļhidrātiem. Tad, ja cilvēks, piemēram, sež 60 kg un ir aprēķinājis, ka viņam vajag apmēram 2160 kilokalorijas dienā uzņemt, tad dienā viņam vajadzētu uzņemt apmēram 60 gramus tauku. 1 grams tauku rada 4 kilokalorijas, tad kopā 540. Vidējo lielumu ņemot apmēram 120 gramu olbaltumvielu, 1 grams olbaltumvielu, 1 grams tauku dod 9 kilokalorijas, 1 grams olbaltumvielu dod 4 kilokalorijas, un pārējais kilokalorijas būtu jāuzņem no hidrātiem. Tātad cilvēkam būtu jāpēd dienā apmēram 60 gramu tauku, 120 gramu olbaltumvielu un 285 gramu ūkļhidrātu. Tas var palīdzēt arī praktiskā darba izpildē, ja zin šos lielumus. Ir pat vērts pierakstīt. Tiek runāts arī par veselīgu uzturu piramīdu, un ļoti ilgu laiku veselīga uzturu piramīda bija tāda, ka balstījās pamatā graudaugi un kartupeļi, tālāk nākamais līmenis augļi un dārzeņi, nākamais līmenis ola, gaļa, sirs, piena produkti un pašā virsotnē tauki un saldumi. Šobrīd jaunākajās uzturu piramīdās ir samainīti vietām apakšējie 2 stāvi. Šobrīd vairums figūras speciālistu uzskata, uzturu speciālistu uzskata, ka pamatā jābūt dārzeņiem un augļiem, un tad nedaudz mazāk
maize, miltu izstrādē, makaroni, rīsi un kartupeļi, vēl mazāk piena produkti, tad nedaudz zivis gaļa un olas un pavisam maz tauki un saldumi. Praktiskais darbs – organisma enerģijas bilance. Sastāvēšu no divām lapām, un es abas šīs lapas parādīšu, ko ar tām darīt. Protams, ka galvenā lapa ir darba lapa. Tā praktiskais darbs – organisma enerģijas bilance. Tā ir pievienota E-klases pielikumā, un tā ir tā lapa, kuru vajadzētu aizpildīt un man iesūtīt, tad, kad darbs būs padarīts. Tātad situācijas apraksts. Lapa jāsaglabā savā ierīcē, uzvārds vārds uzturs. Situācijas apraksts, tātad organismā vienlaikus notiek enerģijas patērēšana un enerģijas uzņemšana. Un pieauguša organismā normālos apstākļos enerģijas bilance, nu tāda bilance ir šis līdzsvars, ir, ka patērēt enerģiju ir vienādi uzņemtu enerģiju. Jums piedāvātais pētāmais jautājums, kāda ir mana organisma enerģijas bilance. Tad katram jums pašam jāuzdod šādu jautājumu, kāda ir jūsu organisma enerģijas bilance. Pieņēmumā jums vajadzētu atbildēt uz šo pētāmo jautājumu un pamatot atbildi ar kaut kādu pamatojumu. Nu, piemēram, mana organisma enerģijas bilance ir līdzsvarā, jo mana ķermeņa masa ir normāla. Piemēram, šāds varētu būt pieņēmums. Katrs no jums veidot citu pieņēmumu. Pie darba piedarumiem piedāvāju jums Excel failu, kas arī ir E-klasē vēstulē un stundas pielikumā, kur ir vienkāršāk veikt aprēķinus. Un es arī parādīšu, kā ar šo Excel failu darboties. Pirmais, ko jāsāk, tad jānoskatās šo video līdz galam. Un tad, ja rodās kādi jautājumi, tos jāpieraksta, lai var man uzdot tālāk stundā. Tālāk. Šo te enerģijas bilanci, pirmo lielo punktu organisma enerģijas patēriņa noteikšana un otro punktu uzņemtā uztura enerģētiskās vērtības noteikšana var veikt šajās tabulās, kas ir Word dokumentā, bet var veikt arī Excel failā. Un te parādīts viens piemērs, tātad ir tabula. Tabulas pirmajā ailē veiktā darbība. Un veiktās darbības var atrast pirmajā pielikumā. Tad šeit ir pirmais pielikums. Esmu ierakstījusi jau vienu veikto darbību, pamat vilmaiņa, tad pat cilvēks, kurš guļ pilnīgi tukšā dušā, patērē uz 1 kilogramu, 1 kilokaloriju vienā stundā. Ja cilvēka ķermeņa masa ir 55 grami, tad jums jāieraksta sava masa. Ja cilvēks ir gulējis 8 stundas, šajā ailītē parādās, cik enerģijas ir patērēts. Krāsainajās ailītēs, ja jūs ierakstīsiet iekšā, formulas pazudīs un būs jārēķina pašiem. Tātad šie krāsainās ailītes ir tādas, kurās automātiski parādās aprēķini un pašam kopsummas nav jārēķina. Nu, ko vēl cilvēks varētu darīt? Nu, tātad, piemēram, cilvēks varētu sēdēt. Nu, un viņš varētu rakstīt datoru. Rakstīšana datoru patērē 1,9 kilokalorijas uz kilogramu stundā. Nu, tā tad es šeit rakstu rakstīšana ar datoru. Patēriņš tad bija 1,9. Ķermeņa masa šim cilvēkam vēl joprojām nemainīga 55, un tas tiks rakstīts visās ailītēs. Nu, pieņemsim, ka viņš ar datoru rakstīs 2 stundas. Šo 2 stundu laikā viņš ir patērējis 209 kilokalorijas. Apakšā parādījās kopsumma 10 stundas, tātad no 24 diennakts stundām šobrīd ir parādīts 10 stundās, kas notiek ar cilvēka vilmaiņu. Un šeit parādās, cik šajās 10 stundās ir patērēts kilokalorijas. Tātad šādā veidā vajadzētu veiktās darbības sarakstīt visas, no tabulas, kas ir pirmajā pielikumā, skatīties, tad no piedāvātā izvēlēties to, kas ir visu tuvāk, tam, kas ir darīts. Šo ciparu, kas ir enerģijas patēriņš, ierakstīt tabulā, un tā darīt tik ilgi, kamēr darbības laiks ir 24 stundas, un jūs noskaidrot, kāds ir enerģijas patēriņš. Lai būtu droši, ka
Nav kaut kas sarīknēts par daudz vai par maz. Te ir parādīti vidēji ieteicamie lielumi zēniem un meitenēm 16-18 gadu vecumā. Tātad, jo jums ir mazāka slodze, jo būs pie mazākiem cipariņiem, pie 2000 kalorijām tuvāk, jo ir intensīvāka slodze, jo skaitlis būs lielāks. Tad, kad jūs to esat izdarījuši, jūs nokopējat tos skaitļus un ierakstus, kuri ir šajā tabulā, vai nu spiežat Ctrl-C, vai nu spiežat šeit kopēt, pārējiet uz Word failu, ieiet iekšā pirmajā lodziņā, meloju, iezīmējiet tik rindas, cik jums ir aizpildītas Excel dokumentā, un jums šeit automātiski aizpildīsies šī tabula. Nav neko jāpāraksta. Tālāk ir enerģētiskās vērtības noteikšana, un tas ir viss darbietilbīgākais darbs. Jo ir nepieciešams uzskaitīt visus vienā dienā uzņemtos pārtikas produktus, un jānoskaidro visu šo produktu uzskaitvērtība. Tāpēc arī šajā darbā tiek doti puse no punktiem, ko vispār var nopelnīt šajā uzdevumā. Lai būtu vienkāršāk, esmu izveidojusi Excelī tabulu aprēķini uzturvielas. Un te jau viens piemērs ierakstīts. Šeit iekopējās automātiski jūsu aprēķinātais nepieciešamais enerģijas daudzums. Šeit neko nav jādara, tas ir tas, cik daudz kalorijas būtu jāuzņem. Krāsainajos lodziņos iekšā neko rakstīt nevajadzētu. Tad krāsainajos lodziņos rakstīsies automātiski tas, kas ir nepieciešams. Nu, piemēram, piens 2,5% 100 gramos uzturvērtība. Skatos uz iepakojuma 5 grami okjidrāta, 2,8 grami olbaltumvielas, 2,5 grami tauki, 52 kilokalorijas. Bet cilvēks ir izdzēris glāzi piena, un glāzē piena ir 200 gramu. Un tātad šeit tiek ierakstīts skaitlis 200, un šeit automātiski ir aprēķinājies, cik 200 gramos ir okjidrāta, olbaltumvielu, tauku un enerģijas. Nu, tad paņemot tālāk visvieglāk ar tiem produktiem, kuriem ir iepakojums. Jo tad mēs skatāmies uz iepakojumu. Nu, piemēram, šokolāda milka. Sim gramos skatos. Enerģētiskā vērtība 520 kilokalorijas. Rakstu. Tauki 100 gramos 30 kilokalorijas. Ierakstu. Tālāk, okhidrāti 100 gramos 56 grami. Tā 56 grami. Olbaltumvielas 100 gramos 6,1 grams. Nu, ticamākais, ka tā visa plāksnīta nav izēsta. Nu, te mums pat ir pateica priekšā, ka 3 šokolādes gabaliņa 22,5 grami. Nu, pieņemsim, ka ir apēsta šie 3 šokolādes gabaliņi, 22,5 grami. Un automātiski parādās šajā sailītēs tas, cik daudz ir uzņemts ohidrātu, olbaltumvielas un tauku un enerģijas apēdot 3 gabaliņus šokolādes. Apakšā mainījās skaitļi, parādās, cik grami ir apēsti kopā, cik ir apēsti ohidrāti, olbaltumvielas, tauki, cik kilokalorijas. Dzeltenajā lodziņā ir, lai būtu vienkāršāk salīdzināt rezultātus, arī automātiski parādās. Bet šeit automātiski parādīsies, cik daudz jūs esat aprēķinājuši, cik uzturvielas jāuzņem. Es neaizpildīju visas 24 stundas, tāpēc šobrīd šis skaitlis ir maziņš. Un šeit parādās, cik būtu jābūt oglehidrātiem, olbaltumvielām un taukiem, uzņemtiem ar uzturu. Tad jo te jūs varēsiet salīdzināt, vai šie skaitļi sakrīt ar to, kam jābūt vai nesakrīt. Nu un šādā veidā jums ir jāizpilda visa tabula. Liekās rindiņas, kas paliek pāri, jūs varat dzēst. Jūs varat pielikt rindiņas klāt, ja gadījumā pietrūkstās, bet es domāju, ka nepietrūksies. Un tieši tāpat beigās, kad jūs beigsiet visu rakstīt, jūs iezīmējat tās
rūtiņas, kuras esat aizpildījuši, spiežat vai nu Ctrl C vai nu šeit augšā kopēt, ejiet uz Word dokumentu, ejiet uz šo tabulu, kurā jums ir jāierakst iekšā visas savas uzturvielas, iezīmējiet tik rindiņas, cik jums bija tabulā aizpildītas, spiediet vai nu, tātad vai nu ielīmēt, vai nu Ctrl V, un šī tabula aizpildās. Atsevišķi jums vajag aizpildīt šo te kopējo skaitļu tabulu, jo tas nebija iezīmēts, tāpēc tas nav aizpildījies. Varat darīt tā, ka jūs paši šeit visu rakstiet un rēķiniet. Tādā gadījumā jūs šeit rakstīsiet, tad pamat vilmaiņa. Enerģijas patēriņš ir 1 kilokalorija uz 1 kilogramu vienā stundā. Ķermeņa masu savu ierakstīsiet. No tātad guļošs cilvēks 8 stundas ir gulējis. Lai sarēķinātu enerģijas patēriņu, šie visi trīs skaitļi jāsareizina. Jāatcerās, ka darbības laikam kopā jābūt 24 stundām, un enerģijas patēriņš būs tas kaloriju aprēķinātais daudzums, kuru jūs būsiet kopā sarēķinājuši. Tad šeit jāsaskaita visu kopā, lai iegūtu šo, un jāsaskaita kopā visas stundas, lai iegūtu 24 stundas. Nu tad jūs būsiet izdarījuši lielus darbus. Jūs būsiet izrēķinājuši, cik jums ir vajadzīgas kilokalorijas diennaktī. Jūs būsiet izrēķinājuši, cik esat izlietojuši. Nu, šeit tad tāpat var rakstīt ar rokām. Iekšā visu nevis Excel failā, jums Excel failā šķiet pa grūtu, bet tad jārēķina katru šo te ailīti tālāk pašam. Nu tātad, lai noteiktu, cik daudz zokhidrātu ir apēsti no piena, tātad 100 gramos produkta ir 5 grami okhidrātu, tātad 5 dalīts ar 100, un reiz apēstie grami, tad reiz 200, un būs kopā 10 grami. Šādā veidā būs jāaprieķina katrā rūtiņā visas vajadzīgās lietas. Tad, kad jūs veicat aprieķinus par to, cik daudz ir apēsts, skatieties uz produktu iepakojumiem. Viena teikrot ir apmēram 5 grami, viena ēdam karot ir apmēram 10 grami. Nu, ja jūs ēdat maizi, paskatieties uz maizes iepakojumu, aizpildiet informāciju par to, cik ir 100 gramos vajadzīgo vielu, un paskatieties, nu, teiksim, maize ir 600 grami, un iekšā ir 20 gabaliņu. Tātad jūs varat sarēķināt, cik daudz ir vienā maizes šķēlē gramu. Un tad izrēķināt vai ievadīt Excel tabulā, noskaidrot, cik daudz ir apēsts un cik daudz ir uzņemts. Tātad jūsu palīgs var būt Excel tabula, kurā automātiski tiek veikti aprēķini, ja jūs ievediet datus, kas ir baltajās rūtiņās. Tad krāsainajās rūtiņās parādīsies rezultāti. Gan pirmā tabula par to, cik daudz enerģijas diennaktī ir nepieciešams, gan otrā tabula par to, cik daudz enerģijas diennaktī ir uzņemts. Tad abas divas šīs tabulas aizpildās, tad, ja jūs aizpildiet datus baltajos lodziņos. Tad krāsainajos lodziņos dati parādīsies automātiski, ja vien jūs šīs formulas neizdzēsīsiet. Tad parādās, ieejot uz jebkuru krāsaino lauciņu, šeit, ka ir formula, ja jūs ievadīsiet kādu skaitli vai burtu, teiksim, es uzrakstu 34, formula vairs šeit nav, un aprēķināt neko vairs nevar. Ko tad darīt? Iezīmēju virsējo lodziņu, nostājos uz stūrīšu tā, lai parādās krustiņš, un pavelku. Un tagad atkal logā ir formula. Tad, kad ir aprēķināti dati abās divās tabulās, tad ir jāveic rezultātu analīzi. Tātad izvērtēt, vai patērētā un uzņemtā enerģijas daudzuma attiecības sakrīt, izvērtēt pareizi uztura nosacījumus un vai tie tiek ievēroti, padomāt, vai vajadzētu mainīt kādus uztura paradumus, un par trijām lietām varētu padomāt, kas ir tas, ko vajadzētu mainīt, lai uzturas būtu pēc iespējas veselīgāks. Un certais uzdevums izvērtēt, vai pieņēmums apstiprinājās pamatot atbildi, tad ejam atpakaļ uz sākumu,
kur bija pieņēmums. Šo pieņēmumu izlasam un pēdējā uzdevumā atbildam, vai šis pieņēmums apstiprinājās vai nē un kā to var redzēt. Tad, kad tas viss būs izdarīts, tad droši var man sūtīt savu paveikto darbu un vērtējums būs procentos. Jo vērtējums balēs varētu būt arī tāds, kas nevisai labi patīk, jo jūs mācaties šo darbu darīt, tas ir sarežģīts. Un vērtējums procentos ir tas, kā jūs vislabāk redzēsiet, cik lielu daļu no šī darba jūs spējat paveikt. Tad, kad viss būs padarīts, jums būtu jāmāk ar piemēriem raksturot uzturvielu nozīmi organismā, prast nosaukt veselīgu uzturu pamatprincipus, formulēt pieņēmumu, noteikt savu organismu enerģijas patēriņu un uzņemtā uzturu enerģētisko vērtību un izdarīt secinājumus par savu organismu enerģijas bilanci.